Avotiņu pilskalns un senkapi izdangāti ar smago tehniku Latvijas valsts mēžu veikto darbu laikā. Uzņēmums solīja teritoriju atjaunot, un šobrīd, gadu pēc notikušā, beidzot arī norit atjaunošanas darbi. Diezgan ilgi gāja saprast, kādi ir nosacījumi. Līgumu slēgšana, sertificēta arheologa atrašana, ar viņu līgumu slēgšana, kultūras mantojuma pārvaldes noteikumu saņemšana, bet pēc būtības jau mēs neko neesam zaudējuši. Te noteikti tā situācija nebūs sliktāk, kā bija pirms tam. Mežu atjaunojam, tai skaitā arī pilskalnu teritorija ir apmežota, nu, teiksim, atjaunotā regli. Par risām, tātad tur, kur viņas tika konstatētas šajos senkapu teritorijā, mums ir līgums ar arheologiem, kad viņi tās vietas, kas nav būtiski bojātas, viņi pielīdzina. Savukārt trīs uzkalniņos, kur traktora radītās pēdas atstājušas ievērojumus bojājumus, tiek veikti arheoloģiskie izrakumi. Katrā uzkalniņā tika atsekts par vienam abedījumam. Pirmajā tālākajā uzkalniņā abedītais jau iespējams daļai jau ir bijis pētīts jau 19. Gadsimtā. Tā mēs pieļaujam tādu iespēju, jo kapa bedrē abedītā kauli bija novietota vienā vietā, smuka sakrāmēti, un palikuši klāt pie viņa bija tikai pāris priekšmeti. Šeit ir bijusi kaut kāda ļoti liela rituālā vieta, te ir kurināts kaut kāds milzīgs ugunskurs. Ja te to zemi patīrīt, viņa ir pilna ar tādām oglēm, melna, tumša. Kā RTV ziņām atzīst arheologi, ja senkapi nebūtu bojāti, iespējams konkrētā vieta nekad arī netiktu pētīta. Šobrīd jau Latvijā ir tā, ka galvenokārt visi šie izrakumi notiek kaut kādas zemnieciskās darbības rezultātā. Ja piemineklis netiek traucēts, ja viņš mierīgi ar mēžu apaudzes stāv, lai viņš arī stāv nākamajām paudzēm. Šobrīd tāda tā filozofija. Pašiem abedījumiem tur piesaistīsim antropologu, kurš izpētīs tīto antropoloģisko materiālu, tātad cilvēki tur skeleta kaulus, kas ir saglabājušies. Par pašiem priekšmetiem, kas ir līdzi dot abedītajiem, nu, tie nonāks Madonas novada muzejā. Latvijas valsts meža pārstāvis uzsver, ka teritorija, atbilstoši Nacionālā kultūras mantojuma pārvaldes norādījumiem, būs sakārtota līdz rudens beigām. Ļoti nepatīkams gadījums, protams, tā vienīgais, ko mēs varam un ko mēs jau esam darījuši, mēs esam atvainojušies sabiedrībai par šo kļūdu. Diezgan daudz šobrīd jau esam izdarījuši, lai šādas kļūdas neatkārtotos. Kļūda esot radusies Latvijas valsts meža un Nacionālā kultūras mantojuma pārvaldes atšķirīgo koordināšu dēļ. Šajā gadījumā nobīde bijusi par aptuveni puskilometru. Šis gadījums abām pusēm licis datus pārbaudīt un savstarpēji tos saskaņot. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RTV.